Pašvaldības SIA Ventspils Reiss jau kārtējo gadu var lepoties ar vairākiem tituliem. Jau trešo gadu iegūts nosaukums par drošāko pasažieru pārvadātāju. Viens no faktoriem, kas ļauj iegūt šādu nosaukumu, ir uzņēmumi rūpes par darbinieku darba kvalitāti. Tieši tādēļ jau 9. Gadu tiek rīkots autobusu vadītāju profesionalitātes konkurss. Katru gadu vairākās kārtās organizējam konkursu, lai visi autobusu vadītāji varētu izbraukt, nokārtot teoriju, izbraukt gan ar lielajiem autobusiem, gan mazajiem. Startēt gan absolūtajā vērtējumā, tad tie, kuri ir meistarīgāk, pacīnīties arī par balvām gan komandu vērtējumā, gan brigādes vērtējumā un dot savu ieguldījumu un paaugstināt savu profesionālo meistarību. Kas viņiem ir jādara tieši ar autobusiem šeit bāzē? Viņiem jādara tas pats, kas ikdienā. Ja? Tātad jāprot iebraukt garažā, izbraukt no garažas. Ja? Ir dažādas šķēršļi, kas arī ikdienā var gadīties uz ielas. Jāizjūt autobusu gabarīti, jāprot piebraukt pietiekoši tuvu pie pieturs, lai pasažierim būtu ērti iekāpt, izkāpt. Protams, kad jāiekļaujās arī ikdienā ir grafikā, šeit ir mūsu kontrola laiks uzlikts, tad arī, lai autobusu vadītājs justu, ja, kad ir kaut kāds grafiks, pēc kuru viņam ir jābrauc, kā tas ir ikdienā. Konkursa trasa nav būtiski mainījusies visu šo 9 gadu laikā, tāpēc rezultāts ir iespējams gadu no gada salīdzināt. Valdes priekšstādātājs atklāja, ka rezultāti ir katru reizi uzlabojas. Mums ir vairāk autobusu vadītāji, kuri jau ir nobraukuši pa nullēm, kā jau es pirmīt atklāšanā teicu. Tāds ir Rojārs Ivas, Gats Grīnbergs, Zigmas Mazis Staps, ja, vecmeistars, kuri pratuši tātad pilnīgi bez soda punktiem izbraukt, un tas ir izcils rezultāts, lai gan mēs jau sakām, ka 50 soda punktos iebraucot līdz 50. Meistara norma, un to jau prot izpildīt ļoti daudz, ja, jo trasa ir diezgan sarežģīta, ja, tur ir tā. Pats arī esat izbraucis? Nē, diemžēl man nav D kategorijas, pat nedrīkst braukt. Ventspils Reiss turpina arī planveidīgu autoparku atjaunošanu un papildināšanu, lai pasažieriem būtu ērta pārvietošanās gan pa pilsētu, gan starp pilsētu maršrutos. Šogad iegādāti 11 jauni autobusi. No tiem 7 pilsētas zemās grīdas autobusi, mazie, viens lielās ietilpības autobus, pats jaunākais Citāro, un arī 3 starppilsētu autobusi, no kuriem divi būs nedaudz savādāk, kā mums ierasts. Ja? Tie ir Ulmē, Vācijā ražot autobusi pēc Mercedes tehnoloģijām, Setras autobusi. Ja? Iegādājoties jaunus autobusu modeļus, uzņēmumā vienmēr notiek apmācības. Autobusu vadītāja apmācībās tiek ieguldīts daudz laika un līdzekļu, un rezultātu var just visi pasažieri. Tāpat iegūst arī pats uzņēmums, jo apmācībās vadītāji apgūst drošu un ekonomisku vadīšanu. Tomēr jāsaka, ka Ventspils Reiss nav tikai autobusu vadītāji. Lielu ieguldījumu veic arī tehniskie darbinieki, kas dienu no dienas rūpējas, kā saka, lai autobusu ripotu un būtu vislabākajā tehniskajā stāvoklī. Ventspils Reiss sadarbojas ar Ventspils Tehnikumu un pieņem praksē arī audzēkņus. Rolands no prakses kļūp par pastāvīgu darbinieku un strādā šeit jau 8 gadus. Tehnika paliek tehnika, jo viņi kļūst jaunāk, jo viņi ir grūtāk, sarežģītāk, elektronika un tā tālāk. Mm-hmm. Līdz ar to visu laiku ejiet līdz laikam, nedrīkst palikt. Līdz ko apstājās kaut kādā vietā, tā ir grūti uzsākt. Visu laiku jābūt zinošam. Vai jums arī kaut kādas elektriķiem pārbaudas kaut kādas? Jā, mums ir kursi. Kas ir jāiet reiz gadā. Mm-hmm. Un tad mums vēl ir tā, pa jauniem autobusiem jāatnāk, tad ir Dominiksā, mums ir vienkārši tad ir obligāti jāierodās, un tad tur atbrauc no Vācijas cilvēks pasniedzējs, kas mums izstāsta pa jauniem autobusiem, līdz ar to tad mums arī tā informācija ir, kas kur kas jādara ir un tā tālāk. Arī Raitis uzņēmumā nokļuva prakses laikā un tagad šeit strādā kā pilnvērtīgs autoatslēdznieks. Pirms meistarības konkursa Raitis saņēma arī atzinību no uzņēmuma vadības, kaut gan pats par to nemīl lielīties un ir pieticīgs. Cik mūsu galvenais inženieris teica, laikam par attieksmi pret darbu, cik es sapratu. Attieksmi pret darbu, arī kā to veic un tāda gara. Nu, runājot tad par darbu, kāda ir tava ikdiena šeit Ventspils Reissā? Pārsvarā līdz šim sprinterus remontēju, veicu apkopes. Tagad sākas mums problēmas ar motoriem, tagad kaut kā pie motoriem man pielikt remontēt. Principā, lai tie busiņi ripot pa pilsētas ielām, viņi iziet ar tavām rokām. Apmēram, jā, tieši tā. Augusta beigās Ventspils Reiss Ventspilī uzņems citus radniecīgus uzņēmumus, rīkojot šeit igadējo Spartakiādi. Spartakiādas rīkošana uztic iepriekšējā gada uzvarētājiem, un tieši tas Ventspils Reiss kolektīvam aizdītajā gadā arī izdevās. Šogad mēs uzņemsim 29 komandas, vairāk nekā 1200 dalībniekus pie jūras kempingā 21. un 22. augustā.
radniecīgs uzņēmums. Sacentīsies 8 sporta veidos un arī bānīšu skrējienā, kas ir vairāk kā šovs domāts. Un mēs esam pārstāvam tos, kas šajās spartakiādēs iekļauj dažādas profesionālos veidus. Un nu, jau vairākus gadus arī autobusu profesionālā vadīšana, divcīņa, tad gan CSDD tests, tad teorija, gan arī autobusu vadīšana, kurā 2013. Gadā mūsu komanda uzvarēja, kļuva par absolūtiem asociācijas čempioniem. Arturs Lieģis sola arī jaunus pārsteigumus ar šova elementiem. Viens no tādiem būs jaunā disciplīna – autobusu celšana, bet šova elementus intrigas uzturēšanai viņš jau pagaidām patur noslēpumā. Gīta Mārtiņsoniņa Žodziņš, Kurzemes televīzija.